Kuldīgas pašvaldības policistu acis jau ir uztrenāts ieraudzīt Ventas rumbā nelikumīgi ieliktos tīklus. Arī šoreiz darbs vainagojies ar rezultātiem, un no ūdens tiek izcelts tīklus, kurā par laimi neviena zivs nebija noķerta. Kamēr gāju uz rumbas virsū šo tīklu meklējumu, redzēju izlecam vienu lasi, kādas 7-8 vimbas. Tā kā zivs šeit ir, zveju un makšķriešanas Ventas rumbā. Mums šī gada laikā ir aizstrādāts vairākas personas, kur veids vai nu makšķerēšanu vai liek tīkls vai arī uz neķeramās murdus. Rudens ir laiks, kad laši dodas nāštot uz krāčainām un oļainām upēm. Parasti tas notiek oktobrī, novembrī, kad pazeminās ūdens temperatūra. Tāpēc tieši tad sarūsās arī mauzvejnieki. Kuldīgas pašvaldības policistu ilgu gadu laikā uzkrātā pieredze un Ventas rumbas īpatnības bieži ļauj laicīgi pamanīt pārkāpumu. Pat rumba ir no plienakmens un viņi veido savu veidu tādas šķirbas, kurā var ielikt āķi, tajā iekabināt tīklu un tad tāda speciāla kokura māķis galā. Gar rumbas malu velkot, reiziem viņš aizķerās vai arī var pamanīt, ka tas tīkls tur ielikts. Un gadās arī, kad cilvēki ziņo, kad neprofesionāli tīkls ielikts, viņi var uz acu redzēt, kad kaut kāda atsaitiņa ir ārā. Tad šī informācija tiek pārbaudīta un tāpat kā šodien tas vainagojas ar rezultātu. Ventas rumba ir īpaši aizsargājama dabas teritorija un jebkāda veida makšķerēšana vai zvejošana ir nelikumīga un pārkāpējs atkarībā no nodarījuma tiek saukts pie krimināla atbildības. Sastādām administratīvos protokolus vai nosūtām valsts policijai krimināllietas uzsākšanai un tādā veidā šī nelikumīgā makšķerēšana un zvejniecība tiek kaut kādā veidā ierobežot un apkarot. Tātad, ja gribat likumīgi makšķerēt, jābūt ir makšķernē kartē un šī nopirktā licence attiecīgi vai A vai B zonā. Par izņemtajiem zvejas rīkiem, kuriem nav īpašnieku, tiek uzsākta administratīvā lietvedība, kuras laikā noskaidro to piederību. Tā tie tiek nodoti Valsts vidas inspekcijas rīcībā, kura tos iznīcina. Aivita Emerberga, Olavs Peršavits, Skrundas televīzija.